Vecā džeta, gāja trīs reizes skatu. Tu kā, tīpā tāpēc, ka viņai jau bija, man trolls zē visu. Būdze grib mainīties? Tev trolls ideāli. Davai. Mainamies. Davai, es mainos ar... Tu mainies ar Būdzi, un es mainos ar tevi pēc tam. Okay. Es iešu tev, lai tev samainīšanos notiek, kur jūtas pie mīt augara. Anyone like to swap hero? No, I think... What? Fuck me. What? Ah, yeah. Fire rage, you... Silence. Cool! Oh, okay. Yeah. Matthew, I think you can play that hero easily, right? I know, it's a bit... Yes, it's very... I played this... I know that you're a master of warlocks, but it's a bit... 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 Okay, I have to buy the... No, everything is... Also wards are... So, you can buy... I'm going bottom. Ejam? Ah, pagaid. Ah, jā, anti-mage, lai iet ar šito un salmancers, lai iet ar... Jā, jā. Tad mēs fermerītējam. Tu esi kur? Bottomā. Bottomā mēs ejam, mēs esi trollīts. Man jāiet uz rūnu. Ah, kā... Pavēl. Nē, kas es eju? Labi, tik un tā vārdu vajag uzlikt. Nu, jā. Var iesi ar uzlikt. Tu uzliet, zini, kur tur? Nu, tu redzēsi no turienes, tev nevajag iet obligāti tieši virsu. Es esmu tikai pārbaudīt. Favorite, mums ir mans hero. Viņi paņēma. Dēmens klaps būs. Viņi arī paņēma otru, no, come on. Stulbi. Stulbi, jā, man ir kaut kā. Paus, pirma, man tik rāds ar... Mums mēs labi, zini, kas ir? Tāpēc, ka trolli ir ātrie sišana, un man ir ātrā sišana. Pasīvi abiem. O, jā. Vai lūdz, ir ritīgi ātrā sišana mums ir abiem. Cenāk, kad troļa pirmais skills ir iebūvētais skulbašers. Jā. Jā. Ņemam tos skulbus. Nu, labā kulika. Likam? Ko tas likams dara? Ej, no, spībī! Ej! Vermerim! Ko, viņš iebarojams vienkārši? Nē. Nu kā, mēs normāli viņu aplikām. Nice. Mums jau bija pasīvās, mēs tikai atrasītam. Man nebija pasīvās, man bija otrais. Nu jā, tu riktīgi iekšķēji pasīvo, un ja tev nebūtu tie divi sītiem, varbūt nebūtu to. Man ir rings jau. Akvādi. Mēs varam apdabūt itemus. Paņem fermē atpakaļ, kur ir. Tikai neiebarojam tagad viņiem. Jā, jā. Es tad zultam vispār nekribēju necīlēt. Ai, tā es varētu jūs. Fermoties, ja man vajag kipars to. Bet nedrīkst atzot, es mirtu. Tev tiešām fermer nevajag mirt. Pagaidu, tā. Idiota. Ja man liekas, es būšu kerijs. Ar tevi. Vai antimēķi. Nē, es nospratu. Man nav... Es nebiju nopirts vēl. Galvenais trolls, tu tavs... Paga, bet tu dabūji kills. Jā, bet es nebūtu... Es būtu izdzīvojis, ja nebūtu... Man būtu bijuši vārdu. Trolli galvenais taupi to ten, nu. Ulti tagad jau būs. Priekš man... Kāpēc? Man ir... Nu labi, priekš tepī. Man ir 30 sekundes kuldāms. Tur nav baigi, ko taupīt. Jā, bet... Es jau tā viņu pamāc izmantoju. Vispār jau man vajadzētu viņu vēl vairāk izmantot. Antimage, reuse courier, please. Tā, mani būti, tagad es eju uz Skipperstone, un tad uz Kristalli. Kuj, ne uz Skipperstone, bet uz to Linken. Viņš tā arī vispār nedabūt botumā. Jā, labi. Par pieredz brīžiem, nē. Es aizēju pie Likta. Nē, man mums ir brīžiem. Atkā, mani? Ai, man nevajadzēja man to Magic Stick pirkt, jo viņi vispār spēs nelika. Mēs jau arī, ne? O, Fermer, tev jau tas rings labais, akvila. Es jau tevi teicu. Tu teicu.
Es paņēmu Bottom Rune, tā kā labs un zinu. Mhm. Ai, aizjumpoju. Man vēl nav trešais skills arī. Ok, mēs dabūjām abus vilkus, viņš mums baro naudu. Nē, nu tagad otro reizi iebaro, vienkārši atsūtos vilku. Jo viņš grib fērmu, labi, viņš jums jau ir paņēma tur tādā. I guess the first thing that must be in the Latvian news is about what's happening in the Oh, Dievs! Galīgs to neiedomājos. Nē, varbūt neesmu. Miso! Klapis miso! Man pietrūk sekundes konkursu. Ok, Dievs, ka tas bija debīli. Es neiedomājos, ka Sanchez tur skills, vai ne? Nekas tu izdzīvo? Es tev sakīvos. Tā gamens tur ir darīt nebūt. Jā. Mums jā, tas sankījums vienkārši. Nē, nē. Nav diņa, nevis. Paņem. Ak, Dievs! Kāpēc tu... Nē, nepaņēmis gan. Ej, klaps. Klaps. Jā, ieiet, ir fenomē. Viņai nav mana. Vienam. Ir. O, paldies, preši. Tā pateici. Kā krezi? Man jau pasīvais gandrīz iemaksas. Tā bija tāda haļava. Vai ne? Es palaidu pirmo skillu, viņai jau gribēja blinkot, es redzēju, viņa pēkš atcēla. Viņai atcēlās automātiski, ja man nebija. Līkans missing, varbūt farmos vienkārši. Might be coming here at top. Yeah. Mēs pušojam bot. Are you low? Tā biepušosim, mums pasīvēja vēl. Oh, we're almost anti-mage. Yeah. Pulls towers jau ir nosīst. Man liekas, ka mēs paņems. Nē, mums izlūkšu domās. Ei, kā mēs paņems? Nē, apkārt. Mums ir mani pistās un hero ar daudz stīvīgo. Uzinies atceries, ko tas tur var izdarīt. Jā. Te nevar nopirkt dažus vai vārdus. Tu labi sūti. Es ar vārdus pasūtīju. Davai pasūtīt tos neredzamos vārdus. Es to derēs divām reizēm mums. Es gan šitā ātri diezgal, ka tur nesakrāšu, bet man pakūt. Nē, nu vienreiz jau vārdu. Jā, viens viņa aizvuma, ka ar 34 dzīvību, lo. Ejo, es paņēmu štītī, un tu mēs varam ieiekam. Anā. Ok, Necrophos is missing, and Swiss. Parāk, kur uzvars. Negi pa tūp jau tauram. Kas? Negi pa tūp tauram. Te kaut kur? Nē, vēl neliec. Liec tikai tad, ka viņš izmanto. Klaps, man liekas, iet uz bottomu. Nē, te jau kāds ir paņēmis rūdu. Es paņēmu double damage. Es domāju, ka mēs esam. Labi, ka tu jūs paņēmāt. Nu, to paņēmu, jo tevi nedabūju. Man to būs uz dažas sekundes. Ir man ult. Oh, no. Oh, dear. Zinu, ko man gribētos? Are they low, top? No, they're not. Švainē, no nostama. Slīt viņu tev pidās. Slīt vārdu, malacis. Vo, fermē, redzis, kāpēc jau vajag to vārdu? Jā, man vajag to tenis tikrašu. A, nē, es taupīšu divas. Man vajag low. Es taupīšu 2000 pusstundi. Aga vienalga, kas tāpēc man to patiem. Es aizskaršu uz to tur tikrašu. Labi, jums tur labi iet bottomā. I will go help Matthew in top. Man ir ults, ja vajag izmantot, es varu izmantot. Jā. Mīd izpušot? Nāciet. Man ir haste, bet... Vispār es aiziešu uz top. Tur būs... A, nē, klaps, palikam idā. Vidū, pagaidu. Paņemsim vidu. Jā, vidu.
cienu. No, tas izmeto šo. Komandas. Cienu izā. Cienu izā. Ej, no, kā mēs viņu dabūjām, es nesaprotu, kāpēc viņa neblinkojās projām? Pēc prom. Var viņai mana nebija. Nē, viņai bijis tieši pabaudīt. Sēlēts arī nebija, jo tās ultimāts jau bija pēdējais. Stulba. Viss atnāc. Viņa nav īpaši guda. Citi. Vau, bet mēs varējām viņu paņemt, ja mēs būtu vārši. Ja mums būtu kaut kāds stāns, kaut kas apstādinoši. Ejam virsū, šādi! Matthew, do you have your golem? No, you're not level 6, okay, sorry. Matthew, get back! Ej, nu, es tik labi. Epa! Labi, puš! Pārnē, man lāstā, bērnu. Ej, nu, es tik labi, ka Penvers nopirkt tos vārdus. Tas sendings vienkārši labi stāv, viņš nevar vairāk kaut kur stāv. Pen, ult, invis, ej, virsū! Jūs, tik labs! Jūs tev liekat man? Nē. Well, nu, labi. Man tā vēl esi rīdžet. Es pēc tam izstāvīšu. Man tā tur rindas būs būt. Es pamēcēju pabeigt laivstīlu, varbūt, bet es vienkārši paņēmu laivstīlu dēļ. Labs kombo vienkārši bija. Zināsim turpmāk, kas ir labs kombo vēl. Es nāku pušot arī. Man būs ilūzijas. Mums vajag vārds, jo mums vairāk nav, kā mēs varam redzēt. Sankiem? Jā. Nekas, ja viņš iet invizā, es varu izmantot vienu skillu, kas viņam baigas mūk sitīs. Ir tā var veikt. Es pat tā var dabūt. Viena pēna. Ah, man ir ult. Vau, es dabūju to uz viņas. Viņi nosēlēt sodot ar viņu. Ā, tev vajadzēja to mest pirmo. Vai nevar aizgūt? Jā, bet viņai ir salnēs pēc tam, ka viņi izmanto kādu spēju. Vajadzēja, kur jau pēc? Viena pēna. Ko viņi dara? Jā. Wow, Necrophos is missing. Olivius. Sorry. Ok, Fenmer, tā... Ah, viņiem taču nekro. Tā būs nevarbūt problēma later, no. Līkāns! Nauda! Nē. Nebūt nauda. Jā. 3 minūtes pat vienu viņu. Es maz novāc sankim. Jā, tu dabūji viņu. Es jau beigās sapratu, ka no jāgas man uzbrūk pat citu, kad es tomēr turpinu uzbrūk centru nolēļu, no tā nebija jāgas, bija jāuzbrūk supportiem. Tādējā tieši momentā. Kad es uzbrūk tāpēc mēs dabūjām. Mēs jau divas tavas zinām un kill mums ir. Kids terribly is missing. Now he was there a few seconds ago. Man jau bija rings, kurš dodā mani gan HP. Matthew, I'm gonna help top in a little bit. Man cooldowns būs. Need to buy an item. Tad jā, top iznest, ne? Jā. Tur ir terrors. Tas aiziešu. I'm going top next. Kvaps sako. Jā, bet ja tu vaiņi var viņam dabūt silence, nevar. Ir silence, viņi stulbi. Jā, viņš beidzās. Nu, come on. Tik stulbi. Anhaļo. Es pieņem, ka viņam mierīgi varētu būt ieblinkosies kaut kur mežo. Tāpēc, ka es tādu... Maybe, bet... Tik svarīgi blinki, nav. Tik svarīgi blinki, kas seivo dzīvību, bieži sanāk ļoti failīgi. Nu, tev vienkārši. Pagai mani ultimāts, mēs iznesīsim to tāver 100%. Es pārvadīšu, vai te kāds neformojas. Ej, te rāk blāc. Redz, kuri? Auto. Dead. Tankings. Man ir slūdzu. Viena pēna. Wow, man vispār dzīvīt, no? Viena. Dammit! Vīvē arī tīnījies, tu beidz. Viņi ir tik stipri, es nesaprotu, kāpēc?
Nezinu, mums jau nav labā, mums nevienā ciņā nav Vārloks, viņš ir supports. Viņš vispār disconnected from game. Nē, pagai, Vīvers. Vīvers ir pagai. Fermers disconnected. Matthew, we need you in team fight. Sorry, I was quickly rushing to the bottom. Oh, Matthew, you are Warlock. You need to go team fight. You need follow. You need heal. You need your support. It's just... For what are you going? You are going Osmeca? For mechanism? Yep. You need scepter. Yeah, after that. Scepter. Es gribu paņemt satiniku. Varbūt man no tā laiks stīl taisīt satiniku jau pēc tam. Pa taisnu? Man tagad kristaliks, es gribu uz kriču. Nē, un tā tev vajag pabeigt. Tu pabeidz laiks stīlu? Laiks stīlu? Nē, es tieši tāpēc es domāju, man nav pabeigts laiks stīlu. Alright, carry on. Nu, bet kā, tev vajag Dominator jau, pagaidu, kur tu esi? Apstādinās un tā. Pabeidz Dominator, un no Dominator tu var taisīt. Bet paņem, Dominatorā nav itēm, kurai vajadzētu. Kā, no Dominator taisa tā nekā. Pareizi! Matthew, please pause the game. Matthew. Man neesmu čakarējās. Mums nospaļ tādēļ. Sebā. Tāpēc jau tur iegāji. Nu jā, man izslēdzas, ne? Es būtu invizā iegājis un aizbeidz. Nu jā. Mēs tev nesapratām. Kroši jau tur kliedzi, sēdzīn visu lietu. Rūdā! Airplanes pišķi kvalnē. Just stay behind tower. I'm going bottom. You can take him easily. Yes. Because I have ulti too. Oh, but there's Queen of Pain. Okay, let's try. Mēs ir krāšu paņemsim. Yeah. Oh, dead. Atkal tev tauvers. Queen of Pain is dead. Oh, ferma? Jā, bet tas lūks, vai viņi pēc stipts. He's dead too. Okay, I got double damage. Kill. Let's push it. Warlock. Nē, atkāpjamies. Warlock, push. Nē, viņi divi beigti. Warlock, push. Sorry. Use your troll. Micro, Matthew. Kā tev ults būs? Oj! Paga! Tu ir... Viņam tik ilgs? Oh, I killed another one. Ojājā! Es beigtu bēdz vienkārši. Just push it. Viņi bija still bija gatavi. Please, if you can. Tu vienīgais to ar cīņā, viņi piebiedz, maybe. Nē, vai. Jo viņi necīnās godīgi tādā ziņā, viņi necīnās viens pret viens. Ulto! Viņiem nav ults, vai? Sant! Ok, go away, Varlo. I'm fully healed, but I cannot attack. There's probably a beach and red here. But I have ulti. Jā, man, tur būtu. We can kill them again. Your something is a stun. Sometimes it's a beach. Like BKB. Yeah. This is data real, come on, like BKB. Jo tiešām es nevaru neko izdarīt, ja man nav tas BKB. I'm coming. Bet ja man ir BKB, tad es arī... Pēdējā spēles, kad spēlēt mums ir BKB. Malās vēl ne. Ok, there's three of them, I cannot attack. Tāpēc tev vajadzēja uzvaru klapam, jo viņam bija vārši. Nekas. Bet viņi tur ir vairāk. Fermeri atkāpies, tev to ir nosakīt. Nenostīst. Tev ņem no dzīvību. Es zinu, bet nekas es hīlo. Man ir timārs, mēs varam uztaisīt timpār. Man nav ulco. 25 sekundes, 24. Ko ir tik izņēmēt? Bet es hīlo. Man ir grūti novākt. A terror blēdām sūdu pret manī tādā ziņā. Viņš man sasvapojas, izmantoju ultu.
Latvijas prezidents arī īpaši izcēlis, ka Latvija ir liela interese par Somijas izglītības sistēmu, kas pēc Teroris aizgāja. Viņam baudams ir iznesis, ja mēs turpinām. Man tu lēdz būs arī tā tendrīz būs tas tend. Ko lai mēs varam pret to likt? Viņš vienkārši pārmoja. Nē, bet viņš vienkārši tā būs pārmoja un tagad viņš kārt. Okui, novāšu viņu. Es viņu novāšu, es būšu tipus. Mēs botēm. Tā man ir dārgākā daļa, kas ir Linkinam vajadzīt. Call I'm ready, you'll take off right. Pēc tam es iešu tīrus damage tikai. Let's go mid, defend mid. He's so fucking dead. I have ulti again. Tā ir ilūzija. Tā ir ilūzija, viņš ir prom. But let's push back. Yeah. Let's give it a haircut. Mēs arīm labāk aiziet pēc neko. Un čat kā pastīm. Let's go jungle. Lika. Yeah, jungle. Jungle, Lika. Te. Es iešu. Visi jungle, tūkš. Visi tūkš. Tek. Tek, kur īstais, teroblēt. Teroblēt. Lika is coming. Kurā Latvija piesāk okay, let's go for Queen of Pain. And push mid. Pagai, viņai būs silenceram jāiet pirmais, jo silenceram jāiet pirmajam jau. They are grouping. Here Necro. Leak and Necro. Silence. B. Jā, tāpēc arī paņemam. Nā, viņš atkal nevar palaist ultimā. Fermeri. It's okay. Tu. Push me tower. Thank you. Gatavojas ultam, ult būs. Tā, man stans pārāk ilgs uz mani. Mēs izpušojam. Weekends, tā kā man es atšu. O, troll, zai viss? Jā, bet nu kā, nomirā. Sankins aizblinkojas prom. Viņš man ieraudzīja. Mēs jau izpušējam tovēr. Un Likans nomir. Viens pret viens. Tas bija ļoti veiksmīgi. Viņam liels kuldāms arī. Bet tas Likans, kā viņš cita Tas ir ļoti dīvē. Tas nebija normāli. Mēs ar antimēģu knapi divu nafkā. Vēl bet tam, ja viņš paņems itēmas dabūs. Battleforest vēl būs. Man vajag 900 vēl mazāk nekā pirmanī priekš Linkens, lai man būtu tur lieli kriti. Bet tā vēl es gribētu blinku. Nē, jā, man ir štuka līdz aganīmam. Tavarim ir 140 dzīvības. Te izdzīvo, davai, jā. Antimage, nevar akti kvapu, viņš nomirs nākšu. Nē. Pā, nē, viņš nenomirs, viņam baigi labs skills, jo viņam tas gradzēts. Es vienam būtu... Pass the tower. Kas ir antimage, kas nevar nolikt Green of Rain? Vē, ka viņi ir, es viņu redzu. Viņi jau ir čempojās? Anyway, that's one of Queen of Pain's jobs is to create chaos. She's doing exactly that. Yes. Man nav ults, tā kā es nevaru silencot viņu. Tā jau mēs baigi visu lietojam, lai atpāk vienu kvapu un pēc tam nāk likans, un tad mēs vairāk neko nevaram izdarīt. Te, jā, es paķinšu roši. Ar vienīgi jums nāk palīkā. Labi, eju kūtā. Skrienu. Man vajag naudu, man tāpat būs Linkens, es paņemsim roši, ka būs Linkens. Linkens, oh, no. If you want me. Tev normāli damage it, man tā nav plus. Nē, nenākiet te. No, man vienkārši tev. Labi, labi, vienkārši šeit. Ult, kā vārtā izmanto. Kurš, kas? Kurš ult? Tu ņemsi hārtu? Jā. Trolls. Tu esi stiprāks par mani, jā. Un tev jau ir ultimāts. Jā. To tu var dzīvot ilgā. Nē. Can you use mechanism, please? Thank you. Teral play top, let's go. Yeah. And leak and jungle.
probably. Check jungle. Yeah, yeah, Lincoln's jungle. Thank you, Matthew. Oh, it sounds very good. Thank you, Matthew. I know, dude. Yo, Taro. You cannot get away. You cannot. Illusion. Ah, labi, ka neko vairāk neizmantoju. Es izmantoju visu, ko es varēju. He's gone. Yeah, those illusions from he's help is very useful. Real, he's bottom. Fuck him, let's push. And they are defending lanes. Just push. And we have hard. Right now we are in good situation. We are, but... They're not very far behind the kills, so... Yeah, but we are pushing way more. They only one tower. Un Sunkingam nav ultimās šobrīd. Ultu, troli, ultu. Kur ir to Spotify? Ir to? Vāu! Wow. Hey, oh, mans dievs! Tas bija labs, viņam nav dritīkai. I think it's because we're all on one team as well, so we're perfect. Now I have Lincoln, I can run away from all. Kā viņam bija ultimāts jau, es nesaprotu. That's same thing. We need to do something against that. Oh my god, that damage! Maybe we should think about split pushing instead. We can't push together. Yeah. We can't stay together. We can make big team fights, 5v5. Yeah, in defense, better. We need to... split. Oh, Dio, stop it. So, two bombs. I'm going with Varlock all the time. And others are with Trolls. Oh my god. Okay? It's terrible. Kā viņi mūs tur atpūtas? Oh, Dio. I know that the thing is amazing like what happens when you really... don't let them push too far because we can't lose towers. Fermer, tu tik jau pateici viņiem, ko mēs darīsim. Nē, viņi split pušo. Tā domāju. No? No, vienkārši, mēs arī to gribam darīt. Matthew, what the... Oh, that's an illusion. Tā diena tieši, kas vēl gaidīt. Eju, Matty! Pagaidi, kroši pagaidīsim, līdz viņš pops nedaudz drošāks. Lagam viņam ir ultimāts. Bottom, back, be careful. Ir viss? Jā. Paņem šīm izgultī. Tā jau nav bottoms. Ir, bet ņem tu. Tā, pilns čā. Man ir pilns? I think we are split pushing, now pushing as a team again. Yeah, let's split push, maybe. Everyone, let's, think about... Vībai, man tā līdz to varētu mierīgi pušot viens tagad. I'll stay this... Pagaidi? Es varētu paņemt viņus, pagaidi? Kas te nāk? Trolls, tur... Mums te ir, te viss teamfights, te teamfights. Nē, jām teamfights. Matthew, don't go in, send your golem, don't go... Matthew? Get back. Get back. And you used your golem and we didn't kill anyone. I say it's crystallic again. Matthew, you can't use golems. Your golem is a perfect team fight. Tanking, going top. Yeah, sorry. It's terrible. Yeah. Taro plays illusion. Okay, I'm pushing bottom at least. Good job, Matthew. Bet tagad mēs tavu iznesam, jo viņai nevarēja neko tur izdarīt. Ja tas viss klikas? The real one. Es pašu vai topu, kamēr pārējie pievunāju, es manīju bottomā. Ten bottomā. Nu, nākiet, nākiet uz to sāvans arī. Cik kaut no šie gaļiņi tavai? Never seen Mash you to turn off. No need. Tanking coming for me. Sim punktiņai ir ultimāts. Viņi bēg. Two on me. Wow. Pusēķi, bet paņem šitādā veidā to lipu. Tāpēc, ka nu, ir pērkmāt. Nīk sagaidīja, ka man tas stūda daggers beigsies, ok? Ok, es kā kofinga all. Au.
We can't push. They are perfect situation. Mums tas ļoti viegli defendot, ja viņi pušos. Tāpēc, ka viņi nevarēs taisīt tādus teamfights. Nē, vienkārši Sun King sēdēs maliņā, mēs sāksim teamfightu, viņu vienkārši pabeigs. Es tik tā pušoju. Mm. Visu laimes pušojam, bet man reiz farmojās ritīgi normāli, un pits jau ir ritīgs. Viņi jau arī farmojās. Damn it. Man Linkens, bet viņš neko man nevar izdarīt. Servo kaut. Ah, Sun Kings. Nāc, es izmantot Silence, lai tev neuzliktu. Es varu vēs aizbēgt, pilnīgi. Jā, jā, un tie tu... Sun Kings ult neizmantoja. Jā, un it manā. Tas ir apkārt. I need. Bet, tev vajag sagadīt certiem, kad izmantot. Nu, cooldowns jau nav. Ah, Sun Kings. Bet vienīgi damage. Vajag vārdu, bet. Tas vajag Sun King nolikt. Well, I'm. You know, I was actually trapped there. No. Heaps. Hey, wait, that terror bed. I'm not just gonna look cool. Yeah, it's most like silence or talk or something. No, you know. When he which Sun King is waiting. Yeah. He's waiting for the ultimate. He's waiting. He's just finger. Yeah. His finger in yeah. is on that button. Or the button. Yeah. He's. Oh my god. Really, Sun King's ult and Queen of Pain ult, it's so much damage, we are all dead. Okay. Not to mention, I cook this residual with his heart stuff Aurora, so it's like... Sun King's bottom up, stāv savā tajā migla. Vienos mēs stāptu, split push, tagad turam viņiem. Jā, bet viņi farmojas. Tas nav lama. Matthew? Sun King's ir bottomā, vai kas? Viņš stāv savu miglā, viņš defo, man. Tā kā jūs varat kaut ko darīt. Matthew, send golem in the base and... Sun King nav vairāk. Jā, jā, viņš jau stāv savā vietā. Viņš jau neiznēja, ko sūkumāt, viņš gadīs. Es jau sāku kopus. Terror blaist pie manī tagad. Or we need just be very careful about standing together. Yeah, yeah. We can push. I have ultimate. I need Kurja. Damn. Yeah. Matthew, you have no mana. Use mana boots. Thank you. I was trying to delay them for a little while. Sun King atkal atnāca. Labāk kā mans Linkins glāba pakaļ, ej tu nos. Atkal, es tieši apstos vienu rošu un viņš tieši parādās. Iet palīgā? Nē. Tagad es varu viens paņemt mierīgi. Man kaži vajag naudu. Nē. No labi nāc. Es dezolētoram krāju. Viss jau man to līdz dabo naudu. Nē. Tad, jā, pieredzi. Bet es ar, ja tas laikam, kas nogalnīt, es dabu vairāk. Es varu atļaut vienmēr tev nogalnāt. Ok, man vajag vienkārši dezolētoram krāju. Mm. Jā, Fermi, tev nav nekas damage'am pašlaik. Tev ir. Nē, man tevi talīt nāk. Es ņem, jā. Nē, nu es jau nezinu, tu man liekas, ka tu esi, es paņemšu. Man vajag dzīvību vairāk. Kāni maks ult? Man vienkārši liekas, ka tev vajag, ka tev ir vairāk iespēja aizmet. Tev ir invis, tev ir ulti. Es varu aizmet, jā. Man bēgšana ritīgi, man tikai vajag damage tīri tagad. Ja man būtu blinks, tad varbūt es arī vēl varētu aizmet kaut kā. Jūs paņēmāt runu? Jā, es paņēmu Regeneration tur bija. Man vajadzēja, es biju pēc roši no vajag. Man ir rīķi labs Regen, tā patās, pats par sevi. Par fermē labi Regen ir 8 kaut kā tā. Tas ir normāli. Es no labs. Nē, tas ir jāli, jo tas ir labi, bet laika un tā prās. Team of Pain, Time Kings. Kas tā spēle lūcis, es Tik ilgi nav bijis skills, man ir 10 minūtes. Normāli, mēs jau tikai spēlējam. Rītīgi farmojās. Viņi jau arī farmojās. They're gonna come out eventually, they're not gonna just stay there. No, I think they're gonna wait. They are gonna wait for our mistake. Yeah. Yeah. That tas ir labākais, ko viņi var izdarīt pašlaik. Viņi mēģina man pievilināt lamatās.
Vai kristies laikus? Jā, bet zinot tevi, tevi tiešām var ieiet brīžiem sūdos. Mhm. Tiņ jau tam man nezin. Nē, nē. O-o, viņi visi nāk pēc manis. Ah, es pušu botam. O, jā. Es varu izpušāt troli, ultu, ultu, troli, ultu. Jā, labi, ka pateici, man tas ultu stāvis neko viņu nedara. Viņi defo. Es pušu, tik man pofis. Viņi mēģin. Viņi visi bija man galvā. Jā. Kopā, visi. Tiešām visi santi. Vairāk kā pusi nopušot. Vairāk kā pusi nopušot. Ļoti labi. Ja nebūtu tas Spotify, es būtu nonesis. They're coming! Es esmu low, es nevaru iet visu. Cik tev tagad sekundes līdz ultam? 120. Tā. Man ulti. Vienkārši izskatījās, ka viņi visi nāk iekš, jā. Nu jā. Fermeri? Nu? Iedu ātrum, ātrum! Nē, daudz. Nice. Labs, beidzot dabūjām kill kaut. Snorks, mīkīgs. Man tādās būs deso. O, deso? Tā jau varēs deso. Cik un tā? Viņi jau ļoti labi defendojās arī bez kvapa. Mhm. Mēs varētu varbūt kaut ko iepušot tagad. Jā. Bet nu tik un tā, tas nav reāli. Kvapam tikai ultimāt uz to tur. Ok, mēs varam mēģināt tagad pušot, jo mēs uzņemsim tikai Sand King ultimate damage. Tas absolūti insane. Man heals, man ir 7 HP heals. This is one of the longest waits. Ah, man. Atālāk, es varēšu novākt. But this is short game, this is not long game, because... Ok, man, I have BKB. Viņš sīt vienkārši konkrēti, tas likans. Tik ātri. Labi, es eju botnu. Man vajag divreiz lielāku damage, lai... Tas labi arī mēs viņam džanglot, es neļauju. Jā, bet viņš farmojas ar botnie. Mhm, tas normāli. Tāpēc nevam nebēt to labu. Es gan esmu aktīvojis. Kā, ikā jau normāli man ir tas tur. Jā, labi. Nice, krit. Nice, es pušu ar botam vītīgi, kūtās. Kvaps atkal beidz. Man jau beidzās ultimās. Man vajag rūnu. Viņi nāk defort. Jā, likams nāk defort. Antimage, arī. Split push. Warlock, go mid. In mid. Warlock, do you have golems? 300 mana it costs, so not yet. Damn it, Matthew. Matthew. Ok, pagaidiet, te ir... Leekan is bottom. Who is to... Antimage is not pushing. I've got Agnes. Ah, thank you. Bet mēs viņu varējām paņemt. Mēs tā nu... Ah, labi, tur Leekans, Leekans, Leekans. Un visi. Un vairāk neviens no mums cēlēts, ja tev vajag pušot. Man vajag... Man nav mana vispār. Man vajag manu sakrāt. Man ir ultimāts. Es iešu pušot top. Un beidot ir damage normāls, bet... Ko tu dabūji? Deso, gandrīz, redzi tikai pie trupu. Saki, saki, saki. Man ir kristāliks, lūdās būs deso. Pret Leekan vajag labs būt satāniks, tāpēc, kad es ātri sītu. Leekans nāk ārā no bāzes, fēmē to var pušot. Leekans nāk ārā. Āmā, prātīgi. Fina fēn. Ja sālēns, es uzlieku viņai sālēns, tad arī viņa neko nevar izdīt. Fermeri? Mēs gan izmūlās. Ļoti uzmūlās. Matthew is probably dead. Es viņai divu pīstā kritīgi damage izdīt. Pušojam. Es pušoju. Botams ir zemē. Queen of Fate. Lāt, paņem barak šitās barak zāk. Nē, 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 viņi visi nāk. Pilnīgi visi atkāpās. Prom. Atkāpās. Midu, midu. Midu pušojam. Pušo. Kam? Jā, dabūji, tu idiot. Ir, Leekans beigts. Pušo, pušo ātri, pušo pohūt. Labi, skrien. Vajag vārds. Es iet, Beigts. Pušo ātri. Pušojam. Mhm, mhm. Es
stolis nomirt, es varētu izmantot lūtumā. Mm. Bet es tur nomirt vienkārši paņemot. Ātru var iedot? Ā, tas nīvis, sorry. Nepamanīju. Vienīgais nomirt, tas nav labi. Es to atnācu. Es būtu labāks pušotāš. Nekās golems mutu pušo. Those golems. Okay. Divi barracks. I mean four barracks. Four barracks down. And target top going go top. Going. 20 seconds. No, 10 seconds. But tanking can't do it. Okay, if anyone else will, yes. Neaizraujos. E, topā, tagad. Nekauši tos botus. Lai šitie botu pušo, es apsīs anti-mage šito te pušo. Man nekas ir tas runs, tad man nav vispār dzīvība. Vienu pēnu. Ok, ļoti uzmanīgi, bet jums jāpiebeidz tas tālvērts, es domāju. Vienu pēnu paņems. Ko ir ļoti labi iebeidz tālvērnu, tad tīnies. Nē, es paņemšu to emvēl. Ā, tas man tagad esam. Un man ir rūts. Man liekas, ka tas Teroblēts gāja. Es to būšu miris, blē. Nospied āvu skrīpa. Es aizsidēju, aizsidēju. Region. Hurray. Can you... Oh, cool. Man divi štuks jau. Jo mēs dabūsim ar krīpu, tad tas ir GG. Es tā rastu, tagad mūs pirkšu. Es varu gamei kā nopirkt. Bet ja man novāks, bet... Labāk nē. Labāk nē. Es varu daudz ko mainīt uzreiz. Bet manī. Jā. Tieši. Bet es viņu tāpat ir papstrišu, mēs ir iznesam. Tanking ulti, careful. Yeah, we have to be very, very good. Told you. Well, I'm fine, he used it on... Es atvācu Likanu. Fermer, tu redzēji? Jā, es tanking main. Tanking te. Viss. Ei, nost, kā es atvācu Likanu. Mhm. Jā, tu to būtu redzējis, kā. Manī, mīrs. Bet man 2 štuk 900 pokoļ. Tāpat mēs uzvarēšu, visi āni iznest. Paldies. We help for mid. Mīrs. Pokoļ, mēs tev... Es nepaspēju tev papušu tikko. Viņi nevar nodefot vienkārši. Šito viņi nevar nodefot. Battle Fury mašs nopiet. Nē, tas jau neliec viņiem mēģināt censties un jā. Tad pus un tad uztaisīt vienu. Nē, viņi nevar pabeigt vienā gala pušā. Ak, Dievs. Pabez, nice. Triple kill. I'm alive, I'm kind of alive, really. I'm alive in my golems. No, Queen of Pain, there's no skipping on the golems. Golems will kill you, Quap. Then again, actually, the... Nice, done. Yeah. That was a lovely, that was a really lovely, that was a really classic game. Please. It was... Labi, vēl vien ašo spēli varam izspēlēt. Tas push, vienkārši, tas, ka mēs visu laiku turējām split push. Tagad mēs zinām, budzi, mēs zinām vienu ideālu kombo. Vīvers. No, es nezinu, vai tas bija kombo, mums nebija ne stanu, ne kaut palielināšanas. Nu jā, bet mums tā kā ātam. Ja mēs jau vienā lienā varam spēlēt. Bet mēs tā zinām vismaz vēl vienu tādu, nu, kas labie kopā.